Alūksnes tautas nams atrodas vecā brūža ēkā, kas ir valsts nozīmes kultūras piemineklis. Jau daudzus gadus ēkas stāvoklis bija ļoti kritisks. Caurā jumtuma fasādes bojājuma dēļ telpās valdīja drēgnums un mitrums, un tā situācija arvien pasliktināja. Arī skatuves daļa bija jau tik cietusi, ka tās grieztos bija pat bīstami iekārt kādas konstrukcijas, piemēram, teātra izrādēm. Tas viss, protams, ietekmēja vietējo kultūras dzīvi, jo arī telpa šaurību dēļ no daudz kā nācās atteikties. Beidzot vēsturisko ēku izdevies glābt. Augsts bija ļoti, kurināja krāsnes strādnieki un nu, tāds. Nu, protams, tagad būs daudz savādāk un liels paldies, ka tas ir noticies. Tas bija vajadzīgs, jā, īpaši šai pilsētē. Mēs jau nostūri esam. Tur jau bija viss arī izputējis, tur jau vajadzēja sen jau tādu taisīt, vai remontu vai vispār. Nu, tagad jau jā, nu jā, tur jau bija. Tā skatu vēr bija, tur tā, kādreiz brauca cirks vēl, bet tagad jau vairs nebrauca. Tur jau bīstami bija vispār. Ceļš līdz projekta realizācijai Alūksnes novada domē gan nebija viegls. Tā kā pašvaldībai pašai bija minimāla iespēja piesaistīt Eiropas naudas, tā atbalsta lūdza kultūras ministrijai. Palīdzība tika atteikta, jo nāsot pārliecības, ka ēka, kurai tagad klāt uzcelt arī jauna piebūve, saglabā savu kultūru vēsturisko vērtību. Nelīdzēja pat fakts, ka projekts jau bija saskaņots ar Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekciju. Neseņēmas atbalstu no kultūras ministrijas, tautas nama rekonstrukcijas nepieciešamību Alūksnes novada dome pierādīja Valsts reģionālās attīstības aģentūrai. Žēl, ka varbūt kultūras ministrija kādreiz neieraudzīja, ka Alūksnei vajag šo kultūras centru un mums bija jāmeklē un jāpierāda citādi, bet svarīgs ir rezultāts, kā es saku, un tad aizmirstas tā cīņa, kāda mums bija. Mums bija arī, var sakot, jāizstāv šī ideja. Ivarama bija jāizstāv, Ivarama ministrs bija jāatved uz šeien un jāizstāsta un jāparāda, kā izskatās, un ka mēs vienkārši nezīmējam gaidot kaut kādas pilis, vienkārši uz papīra, bet arī parādīt to, ka tiešām Alūksnei šāds objekts ir nepieciešams. Piesaistīt Eiropas naudas Alūksnes tautas nama rekonstrukcijai visbeidzot pašvaldībai izdevās projektu sasaistot ar atbalstu uzņēmēju darbībai un tagad ieguvumu pat vairāk. Nevien pati ēka atjaunot un paplašināta, bet pilsētā rekonstruētas arī vairākas uzņēmējiem nozīmīgas ielas. Un turpmāk līdzās kultūrai Alūksnes tautas nams pildīs arī uzņēmēja darbības atbalsta centra funkcijas, kur notiks semināri konferences par dažādām uzņēmējiem aktuālām tēmām. Bija daudz visādu priekšlikumu par to, ka šāda tipa ēku vajadzētu būvēt pavisam jaunā teritorijā, bet mēs uzskatījām, ka tas nav vajadzīgs, jo nav labākas vietas par šo ezera krastā. Un ja mēs būvētu jaunā teritorijā, tad šī ēka paliktu degradēta un vidē nepievilcīga, tā kā šobrīd mēs esam ieguvuši ļoti daudz. Kultūras dzīvē savukārt viens no būtiskākajiem ieguvumiem pēc tautas nama rekonstrukcijas piebūves daļā izveidotā lielā zāle ar daudz funkcionālu skatuvi, kas dos iespēju turpmāk terīkot jau vērienīgākus un daudzveidīgākus pasākumus. Kā teica ilgadējā kura diriģenta Ināra Kaveli, ka liela kultūra dzimst arī mazās būdiņās, un tā mēs dzīvojām pirms tam, bet es ļoti ceru, ka tagad arī šajā lielajā, gaišajā un skaistajā namā būs kvalitatīva, profesionāla kultūra, ko mēs paši radīsim un arī aicināsim pie sevis ar koncertiem un izrādēm. Alūksnes tautas nama eksploatācijā plānots nodot aptuveni pēc mēneša, bet ar pilnu sparu rosība tajā atsāksies līdz ar rudens sezonu. Ieskaitot vairāk ielu rekonstrukciju, projekta kopējās izmaksas ir aptuveni 5,5 miljoni eiro.